Re, viss ēters ir te! Uz apsūdzēto sola tiesas zālē sēdies iespējamā seksuālā vardarbībā vainotais imunologs Jevgeņijs Ņikiforenko. Tiesa kriminālietu sāk izskatīt slēgtā sēdē un vairākas pacientes liecināja par piedzīvotā ārsta kabinetā. Par iespējamiem ārsta pārkāpumiem pirms gada sērijā vajadzēs noģērbties, ziņoja Latvijas radio un pētnieciskā žurnālistikas centrs Rebaltika. Plašāk Vita Sanstrates sižetā. Apsūdzētais un no darba pienākumu veikšanas attālinātais ārsts Jevgeņijs Ņikiforenko tiesā ierodas kopā ar savu advokātu. Vai tagad varbūt jūs varētu pastāstīt, atzīstat savu vai neatzīstat? Sūdzību es neatzistu. Tālāk komentāri es pagaidām nedošu, sakarā to, ka man ir parakstīts līgums par informāciju neizplatību. Plašāka sabiedrība par Ņikiforenko uzzināja pēc žurnālistu veiktā pētījuma, kurā uzklausīti vairāku pacientu stāsti par seksuālu uzmākšanos ārsta kabinetā un analizēts arī tas, kādēļ tobrīd pirms vairākiem gadiem šīs lietas izmeklēšana tika izbeigta. Tomēr pēc žurnālistu sižetiem, jaunām liecībām un pat piketiem ārsts šī gada sākumā tika atzīts par aizdomās turamo un aizturēts. Šodien viņš sēdās uz apsūdzēto sola. Personai celt apsūdzību par kopumā 7 izdarītiem noziedzīgiem nodarījumiem par seksuālu vardarbību. Kopumā par īpaši aizsargājumiem cietušajām ir atzītas 5 personas, un tātad pret 2 no personām ir vērsti 2 noziedzīgi nodarījumi. Tiesa šī tiesas sēde, ņemot vērā to, ka cietušo liecības ir sensitīvas un tajās figurē arī seksuāla rakstura informācija notikais slēgtām durvīm piedaloties tikai lietas dalībniekiem. 5 sievietes atzītas par cietušajām, vēl vairākas citas bijušās Ņikiforenko pacientes sniegušas liecības, taču nav atzītas par cietušajām noilguma dēļ. Sievietes lūdza, lai viņas nefilmē, un sarunai, neatklājot savu vārdu un seju, piekrita tikai viena. Man tolaik bija problēmas ar veselību, pietūkums, un kad es pie viņa aizgāju, man viņš uzreiz likās dīvains, tāpēc ka viņam halāts bija uzvilkts uz kaila ķermeņa. Sieviete stāsta, ka vizīte ilgusi apmēram stundu. Tās laikā imunologs sācis bārstīt komplimentus, lūdzis, lai apgulstas uz kušetes, kur izmeklēšot vēderu. Es apgulos uz tās kušetes, un viņš apskatīja manu vēderu, un tad sekoja dīvaināks. Man bija uzvilkti legingi, viņš vienā brīdī pacēla manus legingus un iebāza tur roku. Tas bija ļoti dīvaini, es saspietu kopā kājas. Sievieši stāsti esot ļoti līdzīgi, un tās, kuras atsaukušās liecināt, varētu būt vien daļa, pieļauj vienas cietušās un vairāku liecinieku advokāts. Cilvēku uzticējās, gāja pie ārsta, un attiecīgi pēc tam izrādījās, ka ārsts veids darbības, kuras nav paredzēts ārsta darbību pienākuma aprakstā. Un pēc tam šie cilvēki konstatēja, ka tas nebija atbilstoši tam, ko viņi sagaidīja. Un šie stāsti ir ļoti līdzīgi. Pats Ņikiforenko izmeklēšanas laikā atteicies liecināt. Jūs arī neesat liecinājis vispār krimināla procesā, kādēļ tāda stratēģija? Pagaidam, es nemanāšu. Sniegt vai nesniegt liecības ir apsūdzētā tiesības. Es nekomentēšu krimināllietas materiālus, bet apsolu jums, ka tad, kad process būs beigsies, mēs sniegsim jums izsmeļošus atbildes uz visiem jūsu jautājumiem un izstāstīsim visu jūs interesējušu attiecībā par šo kriminālu procesu. Par inkriminētajiem noziegumiem apsūdzētajiem draud reāls cietumsots līdz pat 10 gadiem. Vita Anstratēnis Kupčs, Latvijas televīzija.